citāte, jā. Šeit? Tad, tad mēs to kārtu tagad... Tur vēl tas rodas. Pa logas ir. Mēs atrodamies Akerbrigas rajonā ar skatu uz Oslo ostas piestatnēm pretim pilsētas rācvalkumā. Oslo pilsētas rācnums. Tajā skaitā arī lielā rācnuma zāle, kurā katru gadu decembrī notiek Nobela miera prēmijas paziņošana. Centrālās fasādes ir svētais Alvars, Gustava Vīgelanda veidotā skulptūra. Vēl viena Gustava Vīgelanda skulptūra. Un skats uz piekru. Un Oslo rātslaukuma kopskats. Ar visām Vīgelanda skulptūrām. Franklin Roosevelt skulptūra. Skats uz pilsētas rātslaukumu no cietokšņa. Izeju uz Oslo fjordu. Akersons cietokšņi. Turpinām apskatīt Akersons cietokšņi. Kāds no Akersons cietokšņa uz Vecpils. Listen, I'm here to light your fire, baby. Cause you've been giving me inspiration, darling, yeah. And I'm here to fill you with desire. Well, then fill me with desire. Sāks smaiņa. Piemineklis Karolim Kristiānam, kurā izvietots viņa cimta. Varbūt viņam tika nosaukt Oslo par Kristiānu. Oslo ielas skats. Vai šī celta arhitektoniskā ziņā vispār spējas iekļauties Oslo ainavā, jo tā tika uzskatīta pat pārāk modernu savam laikam?
Tomēr neskatoties uz to, cerniecības darbi tika turpināti un 5 gadus vēlāk, 1876. Gadā, dzelzceļa tika atklāta. Ja mēs pievēršam uzmanību šim dzelzceļa Oslo parlamentā. Kurā tika pieņemta Norvēģijas konstitūcija. Skats uz Norvēģijas valstības parku. Norvēģijas parlamenta. Ēka Oslo pilsētā, kurā tika pieņemta konstitūcija par izstāšanos no Dānijas unijas. Norvēģijas parlamentā 165 deputāti. Vēlreiz skats uz centrālo laukumu pie Norvēģijas parlamenta. Parlamentu laukumu turpinājumu. Beglandam, vienam no ievērākiem Norvēģu kultūras darbiniekiem. Nacionālā teātra ēkas, kur atklāta ar Ibsenu uzvedumu. Paizvietot Ibsenu skulptūru. Vēlreiz Nacionālā teātra ēka no priekšējās puses. Bjornsena skulptūra teātra priekšā. Jokan Kalersena skulptūra. Teātra laukums. Sāna fasādes daļa. Ir stāts jurdiskās fakultātes ārkums. Kur atrodas uz vienu galvenajiem tirdzniecības ielām Oslo. Šī iela izklāta siltinošanas elementiem, lai ziemā sniegs neturētu. Norvēģa arhitektūras elementi. Ne tikai Oslo, bet visā Norvēģijā tāpat kā ielas lūki karaliskā pils. Jaunā pils būvēta, sāktu būvēt jau karaliskā pārļa. Celti salīdzi no Šilga, ja celtniecība tika uzsākt, tad, kad vēl Kārlis Urmanis bija 1818. Gadā, tad pili atklājo viņa dēls Oskars. 4 gadus pēc kara nāves 1848. Gadā. Tiesa gan pats pastāvīgu, Norvēģijas kareļu rezidents tam kļuva tikai 1905. Gadā, pēc tam pēc pazaudzītā, tad ir neatkarīgi no Zviedrijas, līdz tam šī milzīgā celtne. Bija tukša, daļai pamats, un tikai pēc tam tā būtu. Katru gadu šajā 17. maijā, šeit atklāts apkļūt Lenčas arī karaliskais parks, kurš ir atvērts arī publiskajai apskatei, tā kā ik viens no mums tur var brīvis. Šeit objektus, mēs esam arī viens pietrīgs karaliskais. Aizmugurs. Parks karaļa rezidents aizmugurs.